Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Pirms mēs sākam runāt par šīs dienas tirgus aktualitāti, un es pat teiktu sensāciju, vēlos ātri pasveicināt kādu kundzi, kur man pienāca klāt lielveikalā, samīļoja un rādīja maisiņā tirgus produkciju. Patiešām prieks par tik jaukiem cilvēkiem un tādiem tirgus patriotiem. Bet no runām pie darbiem, jo laiks negaida, mums ir jādodas meklēt šīs dienas sensācija. Es pat atļaušos tā teikt, jo visi cilvēki iet garām kādam īpašam stendam un šausminās. Ak, vai vai saukasies jau ir sezona? Kas tas tāds ir? Nākat es jums parādīšu. Un tadā, baravīkas! Labdien! Labdien! Sakiet, vai tad jau tirgojies baravīkas? Nu, tirgojam. Un pa cik te kilogramā jums ir? 100 eurā. O! Normāli! 100 eurā kas? Un sakiet, vai jūs ejat pirmo dienu vai jau bijāt vakar? Nē, pirmo dienu. Vakaru bijām. Un kā ir cilvēki pērk? Pērk. Bagātāji cilvēki, nabagi cilvēki, nepērk, bagātāji, nē. Kadrā ziņā cilvēki nāk garām un šausminās, vai patiešām ir sākusies baravīku sezonu. Un skatieties, cik jums skaistas sēnītes. Un sakiet, no kurienes tad viņas ir atceļojusi? Saukras rajons. No Salkristiem. Jā. Un tad jūs zināt tādu īpašu vietu, kur Salkristos aug sēnes? Hadjūnām. Jā, bet noteikti neteiksiet, lai cilvēki nebrauc un nenolas visu jums šo te ražu. Bet man jau liekas, ka tā cena ir tāda vairāk uz joku. Cik tad patiesībā ir kilogramā maksā sēnīts? 100 eurā. Lētāk man neatdosiet. Ko darīt? Nēnēm, kā nēm, tā nēm. Bagātājs cilvēki ir. Es gaidu bagātājiem cilvēkiem. Jūs gaidat bagātos cilvēkus, kas jums nopirks šīs te ekskluzīvās sēnītes. Bet kā ir cilvēki jau tomēr nāk garām un netic, ka jau sākusies sēņu sezona? Uz līgām. Būs, jā? Jā, būs. Pēc līgo būs vairāk sēnītes. Labdien, sakiet! Vai tiešām var noticēt, ka sēns jau ir sākuši augt? Es tiešām brīnos, tāpēc es aptāju. Es nesmu. Bet kā tad ir, kad tad sākās tā īstā sēņas sezona sākās? Kas tās ir pa sēnēm? Tās esot baravīkas. Baravīkas. Jā. Viņas auga interesanti. Mums tā sāstīja, ka Salkrustu mežos jau auga baravīkas. Īpašās vietās. Tas ir speciāli audzētava. Labi, lai laimīgi klājās. Labrīt, nu ko jūs domājat par tikko izaudzētām sēnēm? Latvijas sēnes esot? Latvijas sēnes, jā. Un 100 eurā. Kilogramā. Vienuši gabals. A kde vai hranīlis? Kā ir 100 eurā? Prašlē osini hranīli. Labrīt, ko jūs domājat par sēnēm? Esot jau sāksies sezona. Es nezinu. Jūs pirkat tādas sēnes? Nē. Dārgu. Pa dārgu. Man tā saka, ka sezona jau ir sen atklāta. Bet tomēr laikam 100 eiro man pašai pat būtu par dārgu priekš pirmām sēnītēm. Strādā un būs nauda. Ako nestrādā, nauda nebūs. Tieši tā vajag strādāt un tikai tad būs nauda. Škeile ir nauda, viņa strādā. Bet man jums jautājums. Es gaidu škeile. Jā, varbūt atnāks un nopirks, bet man jums jautājums, vai jums ir konkurents tirgū vai vēl cilvēki pārdod sēnes? Nē, man nav konkurents. Konkurents nav? Nav. Bet es tā dzirdēju no... Cintu lātu. Ko tu ir cintu lātu? Eura, lai atvainās. Labi, man liekas, ka jaukais kungs mums mānās nedaudz. Tomēr pirms tam pienākot klāt, viņš teica, ka ir 30 eiro kilogramā šīs te sēnes. Bet kas ziņa, ja atnāk ciemos televīziju, tad varbūt pat var par 100 eiro kilogramā pārdot tādu sēņu kaudzīti. Kas zina, kadrā ziņā sekosim līdz šim jaukam cilvēkam, vai viņam izdodās pārdot, bet es pajautāšu jaunam cilvēkam. Nē, tā. Labrīt, sakiet, nē, protams par sēnēm. Ciemodānam eiro.
Neviens nespēja noticēt, ka tiešām pārdodās sēnes. Labrīt! Ko jūs domājat par to, ka jau sākusies sēņu sezona? Ļoti agri. Pāgru? Un kā tad ir tā īstā sēņu sezona? Rudens? Rudens, pareizi. Nē, bet jūs iegādājāt? Mēs bijām, lai būtu tāds baravīgs aug. Jūs iegādājāt tev šāds baravīgs jau tagad? Šobrīd nē. Es aizbraukšu pats pameklēšu. Pats salasīties. Labi, paldies jums, lai jums jauka diena. Nu, redziet, kā skatītāji, cilvēki nespēja noticēt, ka jau ir tirgu, Rīgas centrā tirgu sēnes. Katrā ziņā, ja jūs nevēlaties pat iegādāties, atnāciet, apskatieties, pat tiešām sēnes par 100 eiro kilogramā. Nu, katrā ziņā man grūti noticēt, bet es vēlos uz atvadām pasveicināt tos jaukos cilvēkus, kuriem šodien ir pēdējā skolas diena, un vien atgādināšu, ka šo svētdienu 31. Maijā te pat Rīgas centrā tirgu norisināsies kādu svētki par godu Startautiskai bērnu dienai. Un droši nāciet ar ģimenēm, sviniet un atpūtaties šeit pat Rīgas centrā tirgu. Bet es jums saku atā un tiekamies pirmdien!